Bet cīņā pret Kremļa dezinformāciju šis gads nebūs vieglāks, kaut arī aizvadītajos mēnešos kopumā izdevies novērst Krievijas centienu sabiedrisko domu rietumos ietekmēt par labu saviem mērķiem karā pret Ukrainu. Šis ir viens no secinājumiem šodien Rīgā notikušajā NATO strateģiskās komunikācijas centra Stratkom konferencē par cīņu informatīvajā tāpā, kas norit globāli. Un turpina Gina Samoliņš. Tas, kurš uzvar informācijas kaujā, tam ir lielāka iespēja uzvarēt arī reālajā kaujā ar tankiem, artilēriju un ieročiem, norāda NATO strateģiskās komunikācijas centra Stratkom direktors Jānis Sārts. Tehnoloģija loma informatīvajā karā kļūst arvien lielāka. Krievija tagad cenšas mainīt taktiku, lai manipulatīvi panāktu, ka rietumos krītas atbalsts Ukrainai. Mēs redzam, ka viņi mēģina, teiksim tā, atkal spiest. Un, protams, nevis tā brutāli, bet pietiekam gudri par to, ka mēs par mieru, mēs gribam, lai karš tulīt beidzās. Un nu, tādā veidā, un lai panāk kara beigas, mums jāapstādina ieroču atbalsts Ukrainai. Nu, kas, principā, nu, tā kā var redzēt, kā dažās auditorijās var aiziet šāds vēstījums, bet mēs zinām, tas nozīmē Ukrainas zaudējums kaujās. Tikmēr no Krievijas informatīvās manipulācijas jomā mācās Ķīna, secinājuši Stratkom pētnieki. Ķīna varētu mācīties no Krievijas par slepenajām operācijām, jo Krievija efektīvāk nekā Ķīna izmanto troļus un tehnoloģijas, lai izplatītu sev informatīvo naratīvu. No Krievijas šī kara laikā ir daudz datu, un Ķīna gal galā varētu sasniegt to līmeni, kurā tagad ir Krievija. Pētījumos uzmanība pievērsta arī tā dēvētajam informācijas atmazgāšanas fenomenam, īpaši izplatīts Kremli atbalstošajos kanālos. No kāda cita medija pārpublicēta ziņa, bet vēstījums sagrozīts, lai manipulētu ar auditoriju. Īpaši izplatīts Telegram kanālos, to starp tādos, kas mērķēti Baltijas valstu krievvalodīgajai auditorijai. Daļa ierakstu balstās uz ziņām, īpaši no pasaulē populāriem angliski rakstošiem medijiem kā Bloomberg, Independent, un tad mazliet sagroza oriģinālo ziņu, lai tajā iekļautu prokremlisku vēstījumu. Katrā ziņā cīņa pret Kremļa dezinformāciju turpinās. 23. Gads nebūs vieglāks, un droši vien, kā arī mēs tagad redzam kaujas laukā, Krievija pārgrupējās arī informācijas telpā, mēs varam teikt to pašu, viņi mēģina pārgrupēties, lai nu, atjaunotu uzbrukums. Sārts norāda, kam virsroka informatīvajā cīņā parafti virsroka arī kara kaujas laukā, un šī ir trīs gribu cīņa. Krievijas griba veft karu, Ukrainas griba aizstāvēties, un Eiropiešu rietumu griba palīdzēt Ukrainai. Un virsroku gūs tas, kura griba būs stiprākā. Gins Amoliņš, Olafs Perševics, Latvijas televīzija.